Liepājas pašvaldība arī šogad bija izstrādājusi mazo un vidējo komercsabiedrību jeb MVK projektu konkursu, kas paredz piešķirt pašvaldības līdzfinansējumu uzņēmēju ideju atbalstam. Šāds konkurss Liepājā norit vairāk nekā 10 gadus. Pašvaldība konkursu uzvarētājiem piešķir līdzfinansējumu līdz pat 75% no projektu kopējās summas. Minimālais līdzfinansējums ir 2500 eiro, bet maksimālais 10 000 eiro. Ja mēs apskatāmies pagājušo gadu, tad 21. Gadā tika iesniegti 20 projekti uz konkursu, atbalstīti no tiem tika 15 un savukārt no atbalstītajiem 11 projekti realizēti. Nu, daži projekti netika realizēti dažādu apstākļu dēļ, nu, kā zinām, Covid daudz ietekmēja un attiecīgi daži projekti netika realizēti. Kopumā līdzfinansējums tika izsniegts 94 000 eiro apmērā. Un, nu, jā, kā jau minēju, 11 projekti realizēti par to naudu. Ja skatāmies šogad jā, tika izsludināts konkursa gada sākumā, varēja pieteikties līdz 19. aprīlim, un pieteikušies ir 13 projekti. Pieteikšanās kārtība bija, varēja pieteikties internetā, pieteikumi.lv. Šogad konkurss bija stipri līdzīgs kā pagājušo gadu. Mērķis ir piesaistīt turistus Liepājai ar dažādiem interesantiem pakalpojumiem, dažādiem interesantām, nezinu, teritorijas attīstībām, kur veicināt kaut kādus pakalpojumus turistiem. Tā kā, nu, jā, tas galvenais mērķis ir, lai turists pie mums atbraukt un būtu kaut kas interesants, ko darīt viņam šeit. Lai gan iesniegto projektu ir mazāk nekā pērn, tomēr šogad pieprasījums pēc projektu līdzfinansējuma ir par 120 tūkstošiem eiro, bet vēl nevarot pateikt, cik lielā apmērā un vai visiem tikšot piešķirts līdzfinansējums. Esot vēl jāizvērtē, vai visas idejas ir iespējams realizēt, kā arī vai pieprasītā naudas summa ir adekvāta projekta apmēram. Tāpat šī brīža notikuma pasaulē, kā arī pandēmijas ietekme ir likusi mazajiem un vidējiem uzņēmējiem daudz piesardzīgāk iesaistīties un īstenot savus projektus. Protams, katrs projekts tiek vērtēts individuāli un arī projektu iesniedzējam tiks dot iespēja prezentēt savu projektu komisijas locekļiem, arī izstāstīt par savu ideju, reklamēt un tā tālāk. Un tad attiecīgi katrs projekts tiek izvērtēts atsevišķi. Ir projekts, kas varbūt jāsaņem to līdzfinansējumu līdz pat 75% apmērā. Ir projekts, kas saņem mazāk līdzfinansējumu. Nu, tur projekts katrs tiek izvērtēts. Tāds ļoti traks nekas nav. Ir dažādi pakalpojumi, vairāk pieņemsim uz ūdeni. Tur ar kuģiem ir grillbārs uz kuģi, ir uz ezeri dažādas izklaides. Ar jahtu var izbraukt jūrā. Ir dažādi ēdināšanas pakalpojumi, pasākumi tur vairāku nedēļu garumā. Nu, tādi pasākumi veidi vairāk ir, jā. Piešķirtais līdzfinansējums tiek izmaksāts 50% apjomā pēc līguma slēgšanas un 50% apjomā pēc pilnīgas projekta īstenošanas ar galējo izpildes termiņu līdz 2023. Gada 31. Martam. Ja tomēr kādu apsvērumu dēļ nevar īstenot savu ieceru līdz galam un ir izņemts jau avans, tad šie naudas līdzekļi ir jāatgriež atpakaļ pašvaldībai.